Kurš jūsuprāt ir piemērots būt par Aglonas novada pašvaldības mēru un kāpēc? Kursīša kungs, lūdzu, jūsu minūte. Tātad to izvēlēsies vēlētāji, par kuru no... Bet kurš būtu jūsuprāt piemērots būt par Aglonas novada mēru? Vai no jūsu partijas, vai no kādas citas partijas varbūt? Protams, arī mūsu sarakstā ir cilvēki, kuri būtu tam piemēroti. Arī citos sarakstos droši vien ir, bet to noteikti izvēlēsies. Tie vēlētāji, viņi noteiks, kuram dos priekšrocību, kuru vairāk atbalstīs. Un tas arī attiecīgi tam būtu jābūt par pagasta novada vadītāju. Protams, šim cilvēkam jābūt atbilstošai pieredzei, atbilstošai kompetencei, enerģiskam, zinošam, ar vēlmi, radoši, aktīvi, intensīvi strādāt, prast sadarboties ar kolēģiem, komunicēt, veidot komandu, uzklausīt oponentu, ja neapvainojot. Paldies, jūsu minūte beigusies. Viļumas kundze, jūsu minūte atbildē. Nu, es teikšu atklāti, ka droši vien pār novada mēru ir jāizraugās, kā dzīve pierāda, nu, vai es, vai Kursīša kungs, jo pārējie deputāti kandidāta saraksta līderi ir atteikušies izmantot valsts bezmaksas iespēju izteikt savu viedokli un savu redzējumu, kā tad attīstīt Aglonas novada, novadu.